Raidījums tapis sadarbībā ar SMS kredit LV. Esiet sveicināti futbola raidījumā Vanni Lapa Virslīga. Mani sauc Laura, un turpmākajās minūtēs viss aktuālais un jaunais par futbolu Latvijā. Šodien raidījumā redzēsiet. Māris Herpakovskis atgriezies dzimtajā pilsētā, lai vadītu jaunizveidoto futbola klubu Liepāja, Raivis Čanovičs un viņa labdarības fonds, bet Edgars Kārkliņš, Verners Sapiņš un Jānis Krūmiņš testē čempionāta oficiālo bumbu Nike Insight. Manuprāt, nu un arī manu draudziņu prāt, slavenākais Latvijas futbolists ir Māris Verpakovskis. Labu laiku pavadījis ārzemēs, nu Māris ir atgriezies atpakaļ dzimtenē un pieņēmis izaicinājumu kļūt par jaunā Liepājas futbola kluba prezidentu. Vanni Lapa Virslīga devās noskaidrot, kā tad viņam veicās. Bija skaidrs, ka līdz ar rūpnīcas bankrotu ir zudus arī Liepājas Metalurga futbola komanda. Māris Verpakovskis saņēma zvanu no dzimtās pilsētas ar piedāvājumu neilgā laikā izveidot pavisam jaunu komandu. Lai arī viņš joprojām spēlēja aktīvu futbolu Grieķijā, Māris piekrita. Es domāju, ka priekš Liepājas tas bija ļoti svarīgi, un to arī varēja redzēt, ka cilvēki tiešām bija satraukušies, būs Liepājā komanda vai nebūs, vai būs futbols augstākā līmenī vai nebūs, jo tomēr Liepājā futbols ir bijis numur viens vienmēr kā sports un basketbols un hokejs, lai gan ir bijis pilsētā, bet no īsti konkurents futbolā viņš nekad nav bijis. Māris atzīst, ka nav bijis viegli, taču savu izvēli nenožēlo. Esmu mājās, esmu Liepājā pie veciem draugiem un paziņām un pie tajiem pašā vecā stadionā, kur es esmu sācis, tā kā ir patīkams sajūtas. Māris ir gatavs dalīties savā pieredzē un darīt visu, lai Liepājā izveidot stabilu komandu, kas priecētu vietējos iedzīvotājus. Es ļoti ceru, ka mēs būsim patīkams pārsteigums un spēsim ar savu spēli pārsteigt daudzus, un ka mēs nebūsim tie peramie zēni, kas būs stabils pēdējās vietās un nevarēs līdzvērtīgi cīnīties ar augšgalu komandām. Esmu spēlējis 6 dažādās valstīs un redzējis dažādu veidu klubu uzbūs un kā kluba strādā un no dažādām pozīcijām un no dažādās valstīs, kā to dara. Paņemt, mēģināsim ņemt no katras valsts to labāko. Mēģināsim, protams, izmantot arī sakars, kas ir palikuši iepriekšējās valstīs, kur es esmu spēlējis, un veicināt kaut kādu sadarbošanos, nezinu, bērnu turnīru veidošanu, tāpat arī spēlētāju pārdošanu. Tā kā es domāju, ka tas viss noteikti vēl noderēs. Būt veiksmīgam spēlētājiem un būt veiksmīgam kluba vadītājiem nav viens un tas pats. Māris to skaidri apzinās un ir paškritisks. Protams, ka būs kļūdas un varbūt jau ir kaut kādas kļūdas izdarīts, bet es domāju, tas ir tikai normāli un izdarot tās mēs tikai mācamies. Un es ceru, ka nākotnē tās būs mazāk un ka nākotnē arī mums būs vieglāk. Tajā pašā laikā mērķi nav zemi. No sarunas arī jūtams, ka viņš nav šeit ieradies tikai pamēģināt. Nu, ļoti gribas uzstādīt mērķi pēc 3 gadiem jau reāli cīnīties par iekļūšanu Eiropas līgā. Es to visiem saku, es saprotu, ka tas būs ļoti grūti un tas nav viegli realizējams mērķis. Bet es domāju, jāstādi ir augstāki mērķi, lai ir uz ko iet un jātic, ka mēs to varam izdarīt. Nobeigumā, protams, jautājums, kas visvairāk nomoka līdzjutēju prātus. Vai mēs redzēsim Supermāri arī futbola laukumā? Paskatīsimies, es domāju, ka jā, vēl ir izlases mači mājā, kas būs, te būs Baltijas kausa Liepājā. Tur mums ir sarunāts, jā, tur jau es noteikti, ka būs ar Pahru sarunāts, ka kāds 5-10 minūtes es iziešu, kā atvedu spēli no Liepājas līdzjutējiem un no Latvijas līdzjutējiem. Parādīšos laukumā Latvijas čempionātā Liepājas sastāvā paskatīsimies. Es ceru, ka arī mums būs konkurence diezgan nopietna un ka jaunie spēlēs tā, ka man īsti Viktoram Dobricovam nebūs vietas, kur man uzlikt laukumā. Vēl viens čempionāta jaunums ir oficiālā bumba Nike Insight. Man jau patīk. Nike to slavē kā augstas klases.
bet noteikti visobjektīvākais viedoklis būs pašiem spēlētājiem. Tāpēc mēs devāmies pie Daugavarīga spēlētājiem noskaidrot to. Čau! Esam futbola klubs Daugavarīgi. Šodien mēs testēsim jaunās bumbas Nike Inside. Patīk šis dizains pirmkārtām, otram kārtām viņa ir viegla, kas man ļoti patīk. Nike Inside reklāmas sauklis ir bumba pasaules labākajiem. Tās 5 slāņu virsma nodrošina labāku bumbas kontroli ar pirmo pieskārienu. Ar ātrumu iet un neaizķerās kaut kur labi apstrādāt var. Uz tehniku var pastrādāt. Bumbas ražotājs Nike uzsver, ka Rapid Decision and Reaction, ja vienā vārdā radar, krāsu un grafikas salikuma tehnoloģija, ļauj ātrāk spēlētājiem pamanīt bumbu gan ar centrālo, gan periferu redzi. Mitrs laukums, bet vienalga redzat, turās labi. Patīkam spertu viņu ļoti labi klaus tehnikai kājām bučiem. Spēlētāji atzīst, ka bumba ir vārdsargam neērta, it īpaši uz spēcīgiem tiešajiem sitieniem. Sitiens sitot bumbu lido fantastiski. Nekontrolējām dažreiz, tas ir grūti vārdsargam un labāk uzbrucējām. Saspiesais polietilēna slānis uzņem enerģiju un izdala to sitienu laikā, bet 6 slāņu karbona lateksa kamera nodrošina lielisku pātrinājumu bumbai, padrot sitienu spēcīgāku. Ķert, grieztos sitienas trajektoriju arī uz izgājieniem, kā redzējāt, ļoti labi var lasīt, nemaina trajektoriju, bet uz spēcīgiem tiešiem sitieniem bumbu ļoti maina savējo. Lidojumu virzienu grūti nofiksēt un labāk būs laikam tomēr sezonā acis ar kulakiem. Vārdsargam ļoti grūti noķert šo bumbu, jo viņi ļoti neparocīja, kad lido. FIFA noteikumi parāda, ka bumbas svaram jābūt 420 līdz 445 gramiem. Nike Inside bumba ir vidēji viegli. Tās svars ir 430 grami. Bet nu Nike pacentušies patiešām patīkam bumbu, ko spēlēt būs šajā jaunajā sezonā. Ar šo bumbu šajā sezonā spēlē Anglijas Premierlīgā, Spānijas Liga BBVA, Itālijas A sērijā, kā arī tepat kaimiņos Lietuvas A līgā. Ļoti labi bumbu, man patīk. Un kā tad bez sacensības? Edgars izaicina Werneru uz dueli. Noteikumi pavisam vienkārši. Katram 3 brīvsitieni un 3 izgājieni ar sitienu, ne tuvākā no 16 metru atzīmes. Tas, kurš gūs visvairāk vārtus, arī būs uzvarētājs. Lai uzvar labākais. Edgara pirmais sitiens pavisam neveiksmīgs. Ar ko atbildēs Werners? Un bumba lido nedaudz pāri vārtiem. Edgara otrais mēģinājums un lielisks ir krūmiņš. Werners un 1-0. Edgara trešais mēģinājums. Bez komentāriem. Divi viens pēc sitieniem vadībā Werners. Spēcīgs un precīzs Edgars sitiens un rezultāts ir neizšķirts. 2-2. Wernera pirmais izgājiens. Un bumba lido virsū vārdsargam. Trīs divi. Varībā jau izvirzās Edgars. Teicam vārdu sargā krūmiņš. Intriga pieaug. Ja Edgars iesit, viņš var nodrošināt uzvaru. Un tomēr Edgaram nepaveicis. Tagad kārta Wernerai. Ir palikusi pēdējā iespēja izcīnīt vismaz neizšķirtu. Un viņam tas arī lieliski izdodas. Beigās draudzīgs neizšķirts. Pirms doties projām, pajautājām puišiem par sajūtām pirms gaidāmās sezonas.
šajā sezonā, tā kā man šī sezona ir pirmā sezona virslīgā, tad man mērķis būtu vismaz no 5 līdz 8 goliem iesist. Ar šo bumu es mēģināšu šo sezonu iesist vismaz 10. Tikpat daudz piespēles varbūt iedot? Mērķi jau kā vienmēr ir. Daudz vārdu sasniegt, mēģināt dabūt pirmo vietu virslīgā. Viss ir draudzīgi, neskatoties uz to, ka mums ir daudz ārzemnieku, gan latviešu, gan krievas tautības cilvēki. Domāju, kolektīvs ļoti labs, priecīgs, jautrs, ātri iejūtos komandā. Šis mums pirmais gads arī ir. Werners, daudz jātrenējies. Bet nu, ar laiku nav virslīgs pieredze viņam. Gan jau puika centīsies. Centība viņam ir. Es viņu biju, es viņu sen pazīstu, es jau no bērnības viņu pazīstu. Mēs esam viens pret otru spēlējuši, nu tagad ir pienācis laiks spēlēt vienā komandā. Nē, viņš ir labs arī, protams, bet es mazliet tomēr labi. Raivišķa Nauči pagaidām ir vienīgais latvietis, kas ir spēlējis Ziemeļamerikas spēcīgākajā futbola līgā – Major League Soccer. Šogad Raivis pārstāvēs FS Meta Latvijas Universitāte Krāsas. Taču šoreiz stāsts par kaut ko citu. Futbols un labdarība ir divi vārdi, kuri Latvijā kopā parādās reti. Tomēr ir kāds, kurš to cītīgi cenšas izmainīt. Paldien, man sauc Raivišķa Nauči. Es spēlēju futbola skolā Meta Latvijas Universitāte. Mēs esam RH3 fonda idejas autors un dibinātājs. Fonds palīdz bērniem, kuri slimo ar vēzi, un līdzekļus vāc izsolot lielāka vai mazāka mēroga sportistu inventāru, ko paši sportisti ir ziedojuši Raivi veidotajam fondam RH3. Bet tā ideja ir sekojoša, ka katrs bērns, kurš nonāk nodaļā bērnu slimnīcas, viņš taisnot tiek pie dietologa, viņam tiek sastādīts plāns. Kopā ar sadarbības partneriem fonds sagādās dietologu ieteiktos produktus, lai bērni varētu uzņemt visas nepieciešamās uzturvielas. Tāpat Raivis uzsver, ka bērniem ir nepieciešama bezmaksas fizioterapija. Raivis Čenovičs ne tikai rīko izsoles, bet aktīvi strādā pie vairākiem projektiem, lai aicinātu sabiedrību padarīt saslimušo bērnu ikdienu gaišāku. Augusta beigās būs maratons, skrējiens pret vēzi. Tad gada beigās ir plānots futbola turnīrs. Mini futbola turnīrs ar zvaigžņu piedalīšanos, zvaigžņu nē, sabiedrībā pazīstam cilvēku piedalīšanos, kur katrs dalībnieki, piemēram, komanda būs no 5 cilvēkiem un iemaksā dalības maksiņu, un viņš tiks ielozēts vienā grupā, vienā komandā ar vienu profesionālu futbolistu, piemēram, un vienu, nezinu, sabiedrībā zināmu aktieri. Lai gan RH3 fonds tikko ir sācis savu darbu, iegūtā summa no pirmajām izsolēm ir iespaidīga. Tagad ir pagājis 1. mēnesis un ir apmēram kaut kā 27-28 priekšmetu izsolīti un ir 3500 eiro. Vislielākā summa, kas saņemta par vienu izsoles vienību, ir 400 eiro. Par tieši šādu cenu tika izsolīts hokejista Oskara Bārtuļa Philadelphia Flyers krekls. Taču šo rekordu varētu pārspēt Lionela Messi krekls. Messi krekls notika ļoti vienkārši. Es pastāstīšu to ideju Emilam Tomam, VF ģenerālmenedžerim laikam. Un viņš teica, ka viņam ir lietuviešu aģenti, kas ar basketbolistiem ņemās. Viņš pajautās kaut kādiem čaļiem tur no, vai dabūna no čaļiem no NBA. Nākšā dienā viņš piezinīja pateica, ka ierādās tas aģenti pazīst to aģenti. Un tad vienkārši pajautās, un tad man pēc dienu nedēļām atnāca e-pasts no futbola kluba Barcelonas fonda, ko viņi pagludinātu, ka mēs ar tādu mēstu nākam pie viņiem, ko viņi manprāt atsūtīt kreklu. Un pēc mēneša krekla stāv šeit. Un ir arī krekls no Manchesteras, kā gava. Un ir pogrebņāk krekls, ir, nu, ir daudz, daudz jau šobrīd. Pa to pusgadu savāktu mērķis ir, mērķis paliem ir uzsaisīt tādu kā sistēmu, kur katru gadu ienāk 365 priekšmeti. Vai tās ir nojas, vai tās ir hokeja ripas, vai bumbas, vai cindi. Katru dienu ir viena izsola. Tad šobrīd ir tas, ja sākās ar to, ka bija baigi forši, kad tagad dabūju ozoņu krekls, tad lēkāju pa māju, bija, yes, ozoņu krekls. Tagad ir tā, ka, nu labi, cik vēl augstāk, ja tagad ir Messi dabūts. Jā.
ja ir tāpat Manchester, mūsu vietē, ja var teikt, visi ir aprunāti, Gorkš, Dukuri, Bārtuļi, cik tālu tu var uzlikt vēl. Fonda idejas stāsts arī ir visai interesants, jo Raivis gribēja tēvam dzimšanas dienā uzdāvināt ko pavisam īpašu. Tā, es spēlēju 2010. Gadā Kanādā, es spēlēju kopā ar vienu amerikāni, kurš nākošajā gadā tika aizmainīts uz Los Angeles Galaxy. Tad man radās ideja, ka varētu tētim uzdāvināt kreklu ar Beckham parakstu. Tad izrādījās, ka tas tik vienkārši kā piezinīt savam čomam uz Los Angeles. Papsīt, lai viņš iedod savam komandbiedram palūdzi, lai viņš paraksta kreklu un atsūta uz Rīgu. Un pēc mēneša tas krekls stāv ar Happy 50th birthday to Aldis, David Beckham paraksts. Tik vienkārši tas ir. Šajā sezonā Raivis spēlē futbolskolu Meta Latvijas universitāte rindās. Jautājām Raivim, kā viņš ir ievieties savā jaunajā komandā. Ļoti patīkams kolektīvs. Čaļu visi. Un tas, ka visi nāk un grib spēlēt futbolu, tas arī ļoti svarīgi. Zin kā. Ja tur citās komandās, tur citiem kaut kādas domas, kaut kā te čaļi grib reāli spēlēt, un tas arī ir forši, ka to arī var just. Dažreiz ir besi, tā, ka to pa kājām daudz, bet nu, nekā. Man liekas, tas tikai treniņš, viņi nāk un viņiem vajag. Arī mēs papildinājām RH3 fonda lietu sarakstu. Viena no Nike Inside bumbām, ko pirms brīža pārbaudīja Daugava Rīga futbolisti, mēs iedevām apstiprināšanai Latvijas nacionālās izlases galvenajam trenerim Marianam Paharam, kurš to tālāk nodeva fonda RH3 rokās. Lielas paldies One Up un Virslīgai, kā arī Marianam Paharam par parakstu šīs bumbas. Un mēs noteikti, šī ir noteikti laba lieta, ko izsolīt tieši pirms sezonas sākuma. Tas šoreiz arī viss. Paldies, ka skatījāties un tiekamies nākamajā raidījumā.